Ar mani šīsdienas uzrādāja komandas galvenais treneris Ulvis Helmans. Pirms spēles negribēja runāties. Tagad, kad uzvaru izcīnīt, var pastāstīt, kā izdevās Valmieru pieveikt. Es domāju, ka izdevās ar kārtīgu komandas aizsardzību. Un īstenībā, kā mēs spēlējām ar aizsardzībā komandas, teiksim, tādu komandas sadarbībā, teiksim, visādi pret pick and roll 1-1, tāpatās arī notikās uzbrukumā. Un īstenībā es ļoti priecīgs par šo uzvaru, ka mums izdevās viss pēc iecerētā plāna un izdevās arī uzvarēt šo spēli. Spēles sākums nepadevās tik labs, kas bija tam par iemeslu? Varbūt pēc ceļa bijām, varbūt tamdēļ, bet nu, beigās mēs ieskrējāmies un tā spēle aizgāja, teiksim tā, pēc mūsu notīm. Visas spēles garumā brāļi Antropi šodien labi nospēlēja. Viņiem patīk Valmierā varbūt? Varbūt brāļiem Antropiem patīk Valmierā, varbūt ogri tuvāk Valmierai nekā Liepājā, bet nē. Ja godīgi viņus laiki ir spēlējuši labi, vienkārši varbūt kāds spēle gadās sliktāk, varbūt kāds spēle gadās labāk, bet katrā ziņā šodien tik tiešām abi divi brāļi nospēlēja ļoti labi. Nākamā spēle pret VF Rīgu komandu, kādas sajūtas, kā gatavosieties? Gatavosimies kārtīgai spēlē. VF komanda ir ļoti laba komanda, ja spēlē, teiksim, tā augstā līmenī, tā kā spēle notiek, ka būs grūta, bet nu centīsimies dot kaut kādu pretsparu un centīsimies arī to spēli uzvarēt.